Simulēta slimnīca ir pandēmijas laika projekts, kas ir pierādījis savu nozīmību un turpina būt šobrīd arī mācību procesa sastāvdaļa. Topošie ārsti 3. studiju gada laikā 2 nedēļas pavada simulētā slimnīcā, iekšķīgo slimību un ķirurģijas nodaļās, apgūstot gan manipulāciju prasmes, gan sadarbību savā starpā, gan slimnīcas loģistikas jautājumus, dokumentāciju, lai drošā un simulētā vidē nevienu neapdraudot, pilnveidot savu profesionālo kompetenci. Es esmu projekta idejas autore un strādāju šīs slimnīcas laikā kā mentors un vadu studentus prakses laikā. Mēs radām vidi, kurā studenti var justies droši, viņi ir atbalstīti un viņi var veikt daudz dažādu tipu manipulācijas, apgūt vairākas prasmes drošā vidē, tādā vidē, kurā viņi nav apdraudēti un tādā vidē, kurā viņi nejauši varētu apdraudēt kādu no pacientiem. Simulētā slimnīcā ir daudz mentori, daudz vairāk nekā īstā dzīvē tie būtu pieejami. Mentoru darbs šeit ir tikai un vienīgi atbalstīt studentus, un simulētas slimnīcas laikā mentoriem nav jāveic citu īstu pacientu aprūpe, kura bieži ierobežo studentu mācīšanās iespējas. Šeit mēs varam kļūdīties, šeit mēs varam mācīties no savām kļūdām. Šeit mēs varam arī ziņot un prasīt atbalstu gan mentoriem, gan arī saviem kolēģiem, gan arī citiem veselības aprūpes speciālistiem. Šī simulācija ir tiešām viennozīmīgs un pirmais solis mūsu veselības aprūpes speciālistiem tikt pie reāliem pacientiem. Simulētā slimnīcā ir izvietotas 2 stāvos pacientu nodaļas, kur atrodas gan pacientu manekeni, gan arī simulēti pacienti, jeb aktieri, kuram katram ir savs scenārijs par veselības problēmām un arī saskarsmes kultūru un uzvedību. Studenti paši nezin, kas viņiem būs. Mēs izdalām mūsu studentiem pacientu vēstures un attiecīgi pēc tās viņi arī vadās, jo studentam var būt gan reālais cilvēks, tad viņam ir jādarbojas ar reālo pacientu, ar mūsu simulēto pacientu. Studentam var arī būt manekens. Simulētā slimnīcas laikā studenti var apgūt 2 dažādu grupu prasmes. Viena no tām grupām ir tehniskas prasmes, kaut kas tāds ļoti praktisks, ko var veikt, piemēram, iedurt vēnā, uzlikt žņaugu, izmērīt asinsspiedienu. Un šī otrā daļa prasme ir netehniskās prasmes, kuras prasa nedaudz specifisku pieeju, un līdz šim studiju procesā tās viņi nav apguvuši. During these 2 weeks, I learned so much that we usually don't learn. The practical moments have been very wonderful, and we learned, for example, how to take care of the patients, how to take blood samples, administer medicine, and using catheter and so much more. It's been very, very fun and very unique experience, and I'm very happy with the outcome. And we had so much help with very professional nurses that helped us very much during these 2 weeks.